esam ļoti lepni redzēt šodienas projekta vienu no rezultātiem, kā skolotāji strādāja ar skolēniem, izmantojot interaktīvos materiālus, mācību materiālus, kurus projekta ietvaros 15 skolotāji īpaši izstrādāja tieši finanšu pratības prasmju stiprināšanai, veidošanai skolēniem dažādās vecuma grupās. Bērni tik tiešām ar lielu interesi darbojas un ir arī rezultāts, ka viņi atcerās vairāk un tas vizuālais viņiem daudz ko dod, ka vizuāli un paši viņi var darboties, viņi var nākt pie tāfeles, paši tur zīmēt, rakstīt, vilkt, ievilkt, tā kā tas ir tāds plusiņš. Mēs arī jūtamies kā skolnieki. Jā, mums pašiem bija arī pieaugušiem interesanti paspēlēt un atbildēt uz tiem jautājumiem. Jautājumi bija diezgan interesanti sastādīti, jā. Un tas ritms, jā, tā spēle, viņa jau iesūc. Mēs jau gribam uzreiz arī paši piedalīties. Man ļoti patika, jo es redzēju, ka tas ir tas spēles elements. Patika tas metamais kauliņš, kas bija tāds improvizēts, tāds iebakstīja ar to rādāmo kociņu tāfelē, un tu metamais kauliņš metu uzmeti tur viens vai divi vai seši. Man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti jauks elements, jo bērns paliek drošāks. Viņš jūtās kā spēlē, viņam nav galvā tāda nedrošība pa kaut kādas sārnas domas. Viņš domā par to priekšmetu, kas tur viņi to mēs ļoti labi redzējām. Maz bērni ļoti labi orientējās. Šajā gadījumā programmatūra, ko lieto skolotāji, ir speciāli veidota skolotāju vajadzībām, un līdz ar to ir ērti un vienkārši lietojami, lai savas stundas veidotu. Un tas, ko mēs šodien redzējām, jā, bija skolotājs Antris Freimans veikums, patstāvīgs veikums, kur tātad ar savām metodikas zināšanām, datorzināšanām tiek sasniegts lielisks rezultāts. Kas ir galvenais, ka šoreiz šos te darbiņus veidoja skolotāji, kuri reāli strādā skolā? Un sadarbībā ar Komercbanku asociāciju, tad arī šie te materiāli tapa spēles veidā. Viņiem tas būs saprotamāk, un līdz ar to arī vecākajās klasēs, piemēram, mācoties ekonomiku, viņi jau būs gudri, zinās jau kaut ko. Ka naudu vajag tērēt nedaudz mazāk nekā viņa ikdienā ir nopelnīta vai vecāki ir iedevuši, un tad vienmēr būs ar drošu nākotnes sajūtu, un tā jau ir tā svarīgākā lieta – drošība par savu nākotni. Un tāpēc mēs esam ļoti priecīgi, ka kopā ar tik labiem skolotājiem mums ir izdevies tik daudz materiālus sagatavot. Tie ir pieejami internetā tagad ikvienam skolotājam. To var skolotāji lietot gan savās stundās, gan dalīties pieredzē ar pārējiem un arvien vairāk izmantot jaunu zināšanu veidošanā mūsu jaunībā.